Re! Viss ēters ir te! Šajā neticami drūmajā laikā Stradiņa slimnīca priecājas par kādu ļoti labu ziņu. Eiropas insulta organizācijas Stradiņa slimnīcas neiroloģijas klīnikai piešķīrusi certificēta centra statusu. Tas nozīmē, ka tur insultu ārstē tieši tikpat labi kā Eiropas izcilākajās slimnīcās, turpināja Kīnca. Tas bija ļoti ilgs un sarežģīts darbs, kas prasīja laiku, nervus un dokumentu kalnus, lai Eiropas insulta organizācija atzītu neiroloģijas klīniku un insulta vienību par certificētu centru. Mēs esam patreiz tagad viens no 57 centriem, kas ir iegūjuši šo insulta centru statusu. Ja, un tas ir unikāls notikums, teiksim, kaut vai visā Baltijas reģionā un arī Ziemeļa Eiropā, jo mēs patreiz esam vienīgais centrs visā šajā reģionā. Tas nozīmē to, ka jebkurš pacients, kurš ar insultu nonāk mūsu slimnīcā, saņem tādu pat ārstēšanu, kādu viņš būtu saņēmis, jebkurā universitātes slimnīcā lielajās Eiropas pilsētās. Covida laikā insulta pacientu skaits nav mazinājies. Cilvēki, diemžēl, brauc uz slimnīcu pārāk vēlu. Un tomēr nav jāgaida, nav jāskaita nekādas stundas, bet tikko kā notiek simptomi, tā uzreiz momentā ir jāsauc ātrā palīdzība. Un tie simptomi ir vienkārši, parasti tas ir vienas puses daļēji vai pilnīga paralīze un nespēja runāt. Ja grib, var izmantot šo ātru skalu, ko mēs atkārtoti sakām, ka šķības seja nespēja runāt, nespēja noturēt abas rokas, norāda uz to, ka pacientam varētu būt insults. Covid laikā insulta pacientu skaits mums nav mainījies visu gadu griezumā. Mēs tāpatās apmēram 1000 pacientus gadā uzņemam ar insultu. Un lai gan mums šie neatliekamās insulta ārstēšanas rādītāji ir ļoti augsti, tad tie tāpatās ir tikai 35% no visiem no kopējā pacientu skaita. Ja, tad, kas saņem neatliekamu ārstēšanu, kas laicīgi nokļūst slimnīcā. Ja, un tas ir, teiksim, visu sabiedrības interesēs, lai šie pacienti nokļūtu slimnīcā pēc iespējas ātrāk un pēc iespējas vairāk no viņiem arī varētu saņemt ārstēšanu. Insults jau sen nav senioru slimība. Jaunākajam insulta pacientam Stradiņos bija 22 gadi, iestājas arī 30 gadnieki. Aija Kīncelovs, Peršovics, Latvijas televīzija.